Kas ir cilvēks? Radio studijā Tālvaldis Tālbergs un Juris Doveiko. Lai Dievs svētī cienījumie radioklausītāji un televīzijas skatītāji. Esam pateicīgi Dievam par Dievu doto žēlstību, ka varam būt atkal kopā. Un es esmu sveicināts Juri. Sveicināts. Šodien runāsim par runu. Es viņu noformulētu nedaudz savādāk. Mēs runāsim par slimajām runām. Par slimajām mutēm. Slimajām mutēm, no kurām nāk ārā slimas runas. Jā, tā pareizi zinātniski būtu mutes patoloģija un verbālās slimības. Nu, jā, mazliet jāsarežģīt tā lieta. Jā. Tad izskaidrosim patoloģiju. Ir vārds tāds interesants, ceļās no grieķu valodas un savā pamatnozīmē ir ciešanas, patos un vienlaicīgi arī kaislība. Interesanti, ka tas, kas cilvēkam šķiet kādreiz atraktīvs, pievilcīgs, ir interesants, vērtīgs, izraisa viņam pašam ļoti liels ciešanas un ne tikai viņam, arī pārējiem, ka mēs redzēsim, es aizdedzinu veselu dzīves lauku un verbāls ir vienkārši no latiņa valodas vārds, tā kā tad vārdu slimības, jā, var teikt mutes, slimās mutes un aplamie vārdi. Kā tad tas viss nākas un no kurienes tas ceļas, tā sakne, jā, tā izcelsme, kāpēc tad kāpēc par tādām patoloģijām ir jārunā un cik tas ir nopietni. Mēs jau pagājušajās ieskatījāmies, cik tos vārdus mēs varam izpludināt. 350 miljonu. Miljonos iet un gadā. Jā. Vidēji cilvēks pasaka. Un šī plūsma ir kaut kad sākusies, un mēs zinām, kur tā ir sākusies. Ēdenes dārs, pirmā Mozes grāmata, trešā nodaļa, kur jau ir par to rakstīts, ka Sātans pats kritis, lieto vārdus, lai vilinātu, lai aizvilinātu, lai ievilinātu, kur grēkā. Nebūtībā grēks nav radīts, grēks ir bezjēdzība, bet lūk ar vārdu palīdzību. Vārds, kas ir atdalīts no patiesības, ja vārds tad varbūt konteiners, viņš varbūt piepildīts ar dzīvību, ar svētību, tāpat tās varbūt ar meliem. Lūk, vai tiešām Dievs ir teicis, tāds nevainīgs jautājums un kaut kas tiek apšaubīts un cilvēks tā pamazām ieiet sfērā, ko Bībele sauc par pseido. Pseido ir melu pasauli, ja, melu daudz un dažādu melu pasauli, bet viņa ceļās no vārda, no nepareiza vārda, no velnu vārdu un arī būvējās ar vārdiem un tā kā vārdam šeit ir milzīga nozīme. Jā, zini, man jādomā ir par tādu kontekstu. Stingri pateikts vārds. Nu, tu sacī, vārds kā konteineris nes dzīvību jeb nāvi. Jā. Dievs saka nāvējošas vārdus. Viņš saka. Nu, pareizi, jā, ja mēs to, kā mēs to saprotam, jā. Kā redzam, kā pareizi. Brīdinājuma vārds. Kā brīdinājuma vārds, jeb viņš arī saka spriedumu. Arī savu lāstu vārdu viņš saka par grēku netaisnību. Viņš saka, tev ir jāmirst. Jā, jo tu esi darījis to un to. Jā, viņš ir žēlstības pilns, viņš dod iespēju cilvēkam vēl atgriezties, nožēlot, tas ir cits jautājums. Un faktiski ir tā, ja nav šis stingrais vārds, un ir tikai tāds jā, tikai pozitīvs un tāds. Filozofiski pozitīvs, teiksim tā, jā, pozitīvs vārds ir labs vārds, bet Un redz. Kāpēc cilvēks ļoti bieži pārmet Dievam? Kāpēc Dievs dara tādas baisas lietas?
ja pieļauj, kāpēc pieļauj, ka tur bērni nevainīgi iet bojā, ka tur sievietes nevainīgas iet bojā, ka tur vēl un vēl notiek milzīgi kari un iznīcības. Bet Dievs ir sacījis vārdu, un viņš ir teicis, ja tu nepildīsi, ja tu nesakosi mani, ja tu neklausīsi manām pavēlēm, tad tu vienkārši, te, kas jau pašā sākumā, mirdams mirsi. Tur nekas nav izmainījis. Jā, ar visu drošību mirs. Jā, mirdā, tāds vārds dubultā. Ir absolūti vajadzīgs, jo viņš nav negatīvs vārds, bet būtības viņš ir pozitīvs. Tas ir vienkārši brīdinājums. Viņš mūs aizsargā. Pareizi. Cilvēks neklaus, un tad cilvēks grib, lai Dievs kļūst par meli. Cilvēkam līdzīgs. Jā. Jo līdz ko, ja Dievs tad nepiepilda savu vārdu un stingrībā, to nepiepildi, tad, nu, tad jau viņš ir melis. Nu, tad viņš saka, bet nepildi. Nu, un tad mēs brīnamies, kur aizved mūsu cilvēcīgā faktiski šāda veida rīcību un audzināšanu. Gan pret vienalga, vai tas ir likums, vai tas tā ir armijā pavēle, vai tas ir lūgums vecākiem pie bērniem, ja bērni vienalga. Visās attiecībās ir šis stingrība. Ja tu esi teicis, tad arī pildi. Jā, jā, par to vēl runāsim, un tas ir vietā, jā, mums būs ļoti daudz dažādas parādības, un es viņus aizvien cenšos no tās negatīvās puses parādīt, un labi, ka tu iestarpini, jo patoloģija ir novirz no normas, un vienmēr tur pamatā ir kaut kas veselīgs un pareizs, un tas, kas ir ar patoloģiju tieši noticis, tā ir novirzīšanās un aiziešana aplamība. Es šodien braucot uz radio, nejauši dzirdēju divas sieviešu sarunu, pavisam nejauši, ka viena... Saka, kad tu biji spiests dzirdēt. Jā, jā. Viena teica, kad viņai inkriminē kaut kādas lietas, pārmet kaut ko, un tā viņa saka, es zvēru pie savas veselības un pie savu bērnu veselības, jā, ka es to neesmu darījis. Nu, man zinu, interesanti, tas saskana šodienas tēma, jo kungs ir teicis Mateja evaņģēlijā 5, ka tu jums nebūs zvērēt, bet jūsu vārds, lai ir jā, jā, un nē, nē, kas pār par to, tas ir no ļauna, jā. Tā cilvēkam, nu, cilvēks grib pateikt, ka viņš runā patiesību, un tagad viņš nevar vienkārši pateikt, tā ir, vai tā nav, jā, bet viņš tagad piesauc nezin ko, jā, un tā ir patoloģija, tā ir aiziešana no, arī no tā normālā stāvokļa, kādam būtu jābūt cilvēku vārdam, jā, tas, ko tu arī no pat pateici par to stingro vārdu, jā, tā arī šeit, normālais vārds ir jā, jā, un nē, nē, tad es vai no apliecinu vai noliedzu, un tas ir ārkārtīgi stingrs vārds, bet mēs esam iegājuši šādā patoloģijā, un apustuls Pāvils 3. Nodaļā 13, romiešiem 13 līdz 14, no te gandrīz viss instrumentārijas uzskaitīts. Viņu rīkle ir atvērts kaps, un ar savām mēlēm viņi ir kļuvuši viltnieki un čūski indēs viņu lūpām, viņa mute pilna lāst un rūktums. Tā, saku, viss tas, par ko mēs runājam, tas mutes arsenāls, viss ir pilnīgi uzskaitīts, gandrīz viss. Un te mēs redzam, kādā stāvoklī ir nonākusi mūsu mute. Nu, šis ir attiecināms principā uz visiem cilvēkiem, tiem, kas nav atgriezušies, nav piepildīta svēto garu. Tāds ir šis stāvoklis, lūk, ar muti. Un tagad, kas ir, nu, būtiski, ka muti cilvēkam, grēkā kritušam cilvēkam, grēciniekam, viņa mute ir velna varā. Viss tas mutes instrumentārijas, viss, ko mute spēt un varētu, un visur ir novirza, visur ir patoloģija, viss ir aplama.
Nu, un tāds kopējs apzīmējums varētu būt tāds, tas ir nāves rīks, nāvējošs rīks. Jā, tā vietā, lai tas būtu svētīgs rīks, lai tas būtu Dieva vārda nesošs rīks. Kad es gatavojos materiālu raidījumam, es saskāros ar daudz, daudz materiālu par šo tēmu. Un tas viss materiāls ir derīgs, lai es un lai katrs varētu sev pārbaudīt un arī šķīstīties Dievu priekšā. Un brīžiem es nonācu grūtībās, kā vispār šo materiālu vispār klasificēt. Viņš ir pārāk liels. Un tad es tā nolēmu, es redzēju kopsakarību šeit. Tas ir nāves rīks ar tādu agresīvu piesitienu ļoti lielā mērā. Tur ir tāds uzbrūkošs instruments, tāds tiešs. Tiešā trāpījumā šāviens, jeb arī otrā, tas var būt ar aplinkiem, ar viltu, ar meliem, ja? Tāda ar mīksto mēli. Es varu teikt, sitiens ar cieto un ar mīksto mēli. Šo mēli var trīt kā čūskas un tur ir ļoti daudz indas. Nu, pirmais, ko būtu interesanti un vērtīgi mums palūkoties ir, kā kāds agresīvs instruments, kāds nāvējošs instruments, tieši tādā tiešā frontālā šāvienā var būt mēle. Ne, man tāds pamat lietas pāris ir sakrājušās, tā ir čūska inde, tie ir zobeni, tas ir uguns, tās ir bultas, tas ir zobens. Virtuvis naži. Naži, jā. Lūk, tādas pamatlietas, tas mēs vēlamies tā mazliet aplūkot. Un tāda mēle agresīvs nāvējošs instruments, un tāpēc nav brīnums, ka faktiski visu laiku pasauli ir apņemta ar kariem. Tad nevienmēr ar burtiskiem lielgabaliem un kā tas arī notiek, protams, bet ļoti daudz ir ideoloģiskais karš šodien, ļoti daudz tiek ar mēlu panākts. Un, nebeidzami kari plosās, un ne tikai pasaulē, bet arī Jēkabs 4. Nodaļā savā vēstulē rakstu, no kurienes kari. Ja? Tad jūs starpā kari. Kā ir arī kristiešu vidū, kā ir arī draudzē, un beigās viņi var būt pat mājā, un pat starp pāris cilvēkiem viņi var būt, viņi visur ir. Un kas vēl ir interesanti, ka šis nāvējošais rīks mēli, viņš mīl vēl iepakot šo savu nāvējošo darbību tādā smukā iepakojumā brīžiem. Tad grēki tiek izdziedāti un skaisti izdeklamēti. Piemēram, Lameha dziesma, kas ir Genesis 4. Nodaļā. Un Lameks sacīja savām sievām, Madu un Cilu, klausieties man balsu, un tas ir tā dzēja viss. Mēs to tā nemanām, bet tā ir skaista dzēja, kas tur ir ietverta. Un ko viņš dzied tagad, jeb dzējo? Lameks sievas, dzirdiet, ko es jums saku, vīru es nokauju par savu ievainojumu un zēnu par savu vātu. Ja Kains tiek atriebts 7 kārt, tad Lameks 70 kārt, 7 kārt, jā. Tad sākas šī grēka motivētā māksla, nāves kultūra, kur ļoti daudz, kas ir arī, kā mēs to redzam, arī vesela filma ir izveidot ar kaut kādu skaistu aktieru, piemēram, šodien, jā, tur Keanu Reeves, un viņš tagad ir vesela filma, ir uztaisīt par to, kā viņš atriebjās, kā viņš perfekti, superīgi atriebjās, un nekā tur pār nepaliek, kā saka, ne akmens uz akmens. Un daudz kas tāds cits, kur skaisti tas tiek pasniegts un ietverts tādā poēzijā, dziesmās. Lūk, mēle un nāvīgie ieroči, ja? Tā Bībele mums min, kad mēlu viņi
tik tiešām varbūt kā dažādi, ne tikai viens nonāvēšanas rīks vien, bet vesels arsenāls. Jā, tur ir, piemēram, mēle un loks. Ļoti labs salīdzinājums. Jā. Mēle ir kā loks. Un vārdi ir kā bultas. Jā, tas ir fantastiski. Ir iespējams sasprindzināt savu mēli, kā stopu, Jeremijs saka 9. nodaļā 2. Un ar meliem un ar nepatiesību kļūt vareniem. Jā, tad iespējams tā šaut un tā darboties ar šo nāves rīku. Un pat būt ieredzētam un varenam šajā pasaulē, jo lūk, šajā pasaulē tā tas notiek. Jā, tā tad. Un te ir arī citas rakstu vietas psalmos, kad mēls raida bultas, un raida rūktas vārdus. Es te vakar saskāros ar vienu cilvēku, kas teica, nu es neticu, ka tādiem vārdiem ir tāda iedarbība. Nu, es teicu, es gan ticu, vārdiem ir tādas tik spēcīga iedarbība. Paskaties, ja ar vārdiem var uzlikt lāstu un ar vārdiem var noņemt lāstu. Jā. Jā. Ne tikai to vienu. Jā, runa ir gan tikai gan arī par tādiem lāstiem, ko mēs zinām kā lāstiem, bet arī vienkārši kā iedarbība, kā pateiktā rezultāts, jā, kas ir pateikts nevietā, nelaikā, ne tajā garā. Ne, tā milzīgs spēks, es varu nogalināt. Jā, pilnīgi pareizi. Man pašam bija ļoti interesanti, nu tas nav interesanti, faktiski reāla situācija, kad ļoti daudz gadus atpakaļ, apmēram 30, strādāju kādā kolektīvā. Un sieva bija diezgan neapmierināta ar savu vīru un tur tā. Un tad tik pēc brīdas kaut tu nosprākt. O, jā. Bet nu sadzīviski. Nu, liekas, ka tas jau nekas jā, nav. Jā. Un tad pienāca viena diena, un es redzēju, kā šī sieva kauca un raudāja, ka Dievs, kā vīrs aizgāja pēkšņi, traģiski bojā. Un zini, tas interesantākais bija, viņa man pati šo te stāstīja. Tāli es tik daudz gadus esmu sacījusi, kaut tu nosprākt. Un labi, varbūt ir izraisītas dusmas, varbūt ir vēl kaut kas. Bet savā veidā, tas, par ko mēs runājam pagājušajā raidījumā, ja katrs vārds kaut ko dara, viņš neatgriežās, nepadarīs tukšā. Kā labā, tā sliktā pareiz, nozīmē. Vienalga, viņš kaut ko ir radījis. Tad, ja es kādam saku, lai Dievs tevi svētī, tad tas arī piepildīsies, vairāk vai mazāk. Jā. Ja es kādam nepārtraukt saku, kaut tu nosprāktu, lai Dievs pasarga, un redz, kur piepildās. Man vēl būs vēl viens slaids tieši par šo lāsta jēgu, kas grib laupīt otram cilvēkam, lāsta vārds grib laupīt dzīvības spēku otram cilvēkam. Mm-hmm. Un tāpēc nav brīnums, kad viņš izdzēš nu, gan burtiski, gan pārnestā nozīmē potenciālu un spēkus un sasaista. Jā, sasaista. Man arī šādi piemēras, drīzāk pat no personīgās prakses var teikt, kā skolnieks. Man pašam bija zināmas problēmas ar dažiem priekšmetiem skolā, kad es mācījos, un tad pedagoga reakcija ir šeit ārkārtīgi svarīga, jo pedagogs, es zinu, kādu pedagogu, kas burtiski no nulles paceļ. Mm-hmm. Tur nekā nebija, un pēkšņi viņš ir talantīgs un spējīgs un risina uzdevums un pašam prieks un līksmība valdi, ja, un kā, un domāju, bija pārliecināts, ka neko nevar. Un tad izrādījās, ka taču var. Un kāds iedrošinošs vārds bija pacēls cilvēku, un tad es esmu dzirdējis tādu, izsauc vienu kādu puisi pie tāfeles un teikt, tev taču nav galva, Normund, tev taču ir butaforiņš. Un burtiski
iedzēna tā kā stāv uz zemē, un tā jau tam cilvēkam ir grūti. Un tad viņš jau vispār viņam spēki jebkādi pazūd un arī spējas. Tā kā tas ir ļoti, ļoti nopietns jautājums. Un tas, ko bieži rakst un kas ir taisnība, kad tieši autoritātes personas, kā vecāki un bērni šeit ir, ja vecāks visu laiku vai nesaka, tu esi tur idiots un tu esi tas un šis, tam ir graujošs sekas. Bet paturpinot vēl to tēmu par mēles ieročiem, ir zobens spēks arī, kā, ne tikai kā bultas, kā loks, kā šaujamais, bet arī kā certamais rīks. Mēle ir kā zobens, zobi ir šķēpi un bultas, uz kuru mēle ir ass zobens, psalms 57.5. Man patīk tavu otrā izvēlētā rakstvieta, Salamana pamācības 12.18, kas parādis neapdomīgi runāt, nereti iedur kā ar zobenu, bet zinīga cilvēka valoda ir kā dziedinātājas zāles. Tieši tas, faktiski tā pati mēle, tas pats loks, tie paši, tur nav vairs tie paši vārdi, tur uz tā loka ir uzlikts dziedinošā bulta. Jā, tu vari šaut ar šo loku un bultām uz ļauno, uz sātanu, uz ļauno, uz grēku, jā, pats galvenais. Un tad tā pa īstam lādēt, likt to zemē, gāst, jā, bet diemžēl tas ir pavēršās citā virzienā un kļūst par indīgu nāvējošu ieroci. Bet redzi, te vai mums nav arī jādomā kontekstā, un protams, mēs par to noteikti domāsim, tev tas ir paredzēts, bet vai nav jādomā kontekstā, ka mēs ar mēli cīnamies un vārdiem cīnamies pret miesu un asinīm. Bet tad, kad mēs esam kļuvuši kā Dieva bērni, tad mums ir jāsaprot tieši tas, ko nu pat tu sacīji, garīgā cīņa. Jā, tāpat mēle. Tās tie vārdi, kurus mēs dažkārt sakam uz cilvēku, viņš neatiecās uz cilvēku. Mēs nedrīkstam sacīt uz cilvēku. Tas mums ir jāsaka uz to, kas ir šajā brīdī varbūt pārņēmis to cilvēku, jeb izmanto, jeb izlieto. Un jāsaka, atkāpies. Un tur pilnīgi piekrīt ar visasāko zobenu notriekt, satriekt, viņu iznīcināt. Jo mums ir dota vara viņu iznīcināt. Tā. Bet mēs kaut kādā veidā uzreiz redzam, protams, tas pirmais. Ar miesīgām acīm mēs redzam. Jā, un kaujam kopā, bet faktiski mēs grēku nenokaujam tādā veidā. Es atceros lasīts vienu grāmatu, kāds autors bija redzējis to kā tādu vīziju, ka sātana aģenti jāja uz cilvēku pleciem, tā kā uzsēdušies. Un, nu, protams, viņi dar ļaunu caur to savu zirgu. Un tagad tas otrais, tas būtu kristietis varētu būt, kas redz to izpausmi, un tā ir ļoti nepievilcīga un nepatīkama. Un tad, protams, viņš šauj pretim un šauj, bet ne uz to, kas sēž uz pleciem, bet šauj tieši virsū. Un tas patīk ienaidniekam, jo no tā labuma nav nekāda, pilnīgi nekāda, tas tikai izraisa to kreņķi, dara to kreņķi vēl lielāku. Lūk, te ir, piemēram, veids, kā vārda zobens parādās vēl strīdos. Strīdi, ja basi vārdi, kas var eksplodēt. Ne tikai divi cilvēki, varbūt arī vairāk, lielākā skaita tā cilvēku, un rodās ass vārdu pārmaiņas, rodās bāršanās. Katram gadās kādreiz parāties, pabārties, bet kas pastāvīgi rājās un barās, tas ir nejēga. Ja? Tas nav gudrs cilvēks. Un kas man patīk, kad te ir pamācīts
atturēties no, ar visiem spēkiem. Ja tu redzi, ka te kaut kas jau ož pēc pulvera, ka te var izraisīties emocionāli cilvēks, tad pārstāj vienkārši argumentēt. Ja? Viņš pasaka savu domu, otrs pasaka, tur es nepiekrītu. Un, nu labi, vai ne? Mēs paliekam vienalga labā sadraudzībā, bet tā, ka iesaistās emocijas, es ņemu pie sirds to, ka tev ir cits viedoklis, un es tev gribu tomēr uzreiz jā, noliekt, piespiest, un tā rodās strīds. Nē, es nesaku, ka nav kādas situācijas, kur vajag kādu pārliecināt, un noteikti, ka tādas arī ir, jā, bet te runa ir, ka viss ir iekārsuši, un ka tāpat nav nekāda labuma. Jā, un... Bet ir tāds sakāmvārds, kur dzimst patiesība. Jā, bet arī strīdēties būtu jāmāk, un to mēs nemākam Latvijā, to sauc par diskusiju kultūru. Un es esmu redzējis studētams Vācijā savu laiku pie studentiem, es to jau esmu mācījies, mēs tā mēdzām. Nu, pārstāvēt dažādas viedokļus un tāpat samainīties tā un palikt pie argumentācijas, jo tas vārds uzvar, kas ir spēcīgāks, respektīvi, kur arguments spēcīgāk, un tā mēs trenējāmies būt vienmēr draudzīga, mīļa attieksmē, bet pat izrunā dažādas viedokļas. Es redzēju, ka tas tāda svētība nes, ja? Ka var strīdēties, bet, nu, strīdēties, bet neiekarst un nepalikt niknam, ja? Tā par otru un par citiem. Jā, tas ir runā tādu vairāk sadzīviskā atmosfērā, ja? Par tādām sadzīviskām lietām. Nu, un vēl kā mēle, piemēram, kā zobens izpaužās, ja mēle var šķelt, ja, cilvēkus. Un atkal, ne šim zobenam, kā Krists saka, es neesmu nācis nest mieru virs zemes, bet zobeni, tad ir situācijas, kur ir vajadzīgs dalīt. Pilnīgi tas dalījums. Jā, tas šķelšana ienāk, tāpēc, ka patiesības zobens nodali. Ja? Bet tad ir tāda šķelšana, ko mēle grib darīt, viņi grib šķelt draugus, nesaskaņas rāļu starpā, arī tur, kur ir tieksim, nu, patiesība valde, ja? Bet tā šķeļošā mēle, viņi grib ienākt un dalīt. Labi, bet tā ir redz, Salmana pamācības 16-19. Es lasīšu tikai pēdējo. Šīs sešas lietas tas kungs ienīst, un septītā viņam ir negantība. Tas, kurš rada nesaskaņas brāļu starpā. Tātad viena no tām, kas kungam ir negantība. Jā, bet tagad mums ir, es domāju, nu jāpadomā par to, ko aiz šiem vārdiem Salmans domā, un kas ir Dieva vārdā. Jo, es jau sacīju, Dievs arī tad nes šķelšanos. Jā. Krists arī nes šķelšanos. Jā. Nu, bet pagaidu, nu kā tad tā? Un te mēs, Dievam ir tas ir negantība, un pats viņš caur savu dēlu nes šķelšanos. Labi, ka tu tā nu, jā, nu, es to, izcel to ārā, es, tik jā, skaidri. Es viņu atšķēršu vaļā. Nu, piedodiet par tādu asumu, jā, bet ļoti... par tādu atklātu uzšķēršanu. Jo, redz, te ir ļoti, šodien ir tendence arī kristiešu vidū. Samierniecisks, jā. Nerunāsim par to. Un mēs varam ātri citēt šo te pantu, piemeklēt. Dievam tā ir negantība. Labāk, ka mēs katrs dzīvojam nerunā, savā, piedodiet, grēku sūdžu čupā, un ejam uz elli, un tikai nerunājam par tām lietām, kas faktiski Dievam patiešām pretīgas. Jo, redz, ja mēs sāksim tagad aizskārt, vienalga, te ir ļoti daudz, par ko runāt, te jau nevajag nemaz starpkonfesionālas attiecības, te pietiek vienā draudzē, te pietiek vienā konfesijā, te pietiek kristiešu vidū, jo viens uzskata, nu vajag būt tolerantiem šai pasaulē. Un otrs saka, bet pagaidi, Dievs man saka ienīst, jeb
to, ko tev pasauli piedāvā, jeb izeji ārā, nebiedrojies, labi, tu neizies no šīs pasaules, bet nebiedrojies ar tiem, kas tādas lietas piekop. Bet tas nozīmē, ka tev vispirms ir jāpasaka, es nepiekrītu tam. Tieši. Bet ja es tagad, un tas nekas, ka man ir jāpasaka arī kristiešiem. Bet ja es tagad nepasaku kristiešiem, es miermīlīgi sēžu. Par savu miermīlīgi. Nu, redz, kur jau mums jau, te jau nāk iekšā šī te tendence no gan no Amerikas, gan no visām pusēm, no Eiropas arī. Es to domāju, ka tā ir tāda ezotēriska tipu, pavisam izkropļot kristietību, pārprots, miermīlīgums, harmonija un tam līdzīgi. Tas ir pamatā liekulība aizmugurējais tā. Stāv. Nav iespējams, jo tas mūsu kungs ir ekskluzīvs, viņš ir radikāls, viņš ļoti, ļoti nošķir gaismu no tums. Viņš ir, tas ir pirmais, ko viņš izdara. Un tur patiesības zobens ir, nu, ne jau priekš tom jālai vicinātos, cirst visus galvus pēc kārtas, bet ir tajos jautājumos ir sevišķi, kas ir tā vērti, lai par viņiem iestātos. Jo, nu, piemēram, Galilējs arī atteicās nomirt par to, ka zeme riņķo ap sauli, ja, bet ir jautājumi, par kuriem ir, iespējams, ir pat tas ir tāds jautājums, kur izšķirās dzīvība. Tad tos noteikti vajag šķirot, tad visi jautājumi nav vienādi. Bet, jā, Kristus... Kur, piemēram, izšķirās jautājums par sekošanu viņam. Jā, tur ir tas zobens ienāk, un viņš pat var ģimenē radīt šo šķelšanu. Bet, zini, es redzu vēl vienu bīstamību mūsdienās, un par to jau ir Kristus jau brīdinājis. Un tā bīstamība ir tā, ka mēs ceļam visu, ko ļoti augstā godā, aizsargājam to ar likumu un ar baznīcu likumiem un ar visu, ko aizsargājam. To, ko esam paši cilvēki radījuši, dzemdējuši gadu simteņu laikā, un tu pie tā neķeries klāt. Un Dieva vārds, to mēs varam pielāgot. Tā, kā mēs esam kaut ko radījuši, jeb pat arī šodien radam. Tas viss turpinās. Šodien nāk iekšā jauni elki, jeb jauns paveids, kādā veidā tiek draudze faktiski virzīta nost no patiesās Kristus miesas, jeb no patiesās Kristus draudzes, kur nav vairs Kristus galva. Viņš saka jau, kad ir Kristus galva, bet tur ir citas galvas, tur ir ekonomiskā galva, tur ir management galva, tur ir vispārējās galvas. Es nerunāšu vēl pa visām pārējām galvām, kuras ir jau gadu simtos radītas, kuras vada tā kā Kristus baznīca, tā kā Kristus draudzi, tā kā. Bet patiesībā, ja mēs skatāmies bibliskā skatījumā, pagaidi, mīļais draugs, mēs nedrīkstam pie tā stāvēt. Ir daudzām galvām vajadzētu ripot. Jā. Es to... Goliātu galvām. Goliātu ripot, jā. Daudzām, es pat gribētu teikt tā, daudzām... Bāla jeb elku dievu galvām vajadzētu ripot, un kuras šos elku dievus ir izveidojuši kristieši. Un šobrīd mēģina sadzīvot ar visu to kopā, vēl trakāk, pat mēģina to visu aizsargāt. Jā, ar likumu. Jā. Un to sauc, vienu šādu likumu sauc par naidarunu, ja? Tad, ja mums ir tagad dusmīgas mēles problēma, un tā tiešām ir problēma, ja mēs to saprotam pareizā bibliskā kontekstā, ja? Bet ir arī tāds dusms, kas ir nu, Dieva svētīts dusms, pieņemsim, kā Pāvils, kas gāja Atēnās un redzēja ļoti daudz elkus, un viņš rakstīts bija dusmīgs garā par to iekarsies, un pastāv tāda lieta, jā, kā arī Mozes
sasit, sadauzīja plāksnes, tāpēc, ka redzēja elka dievību ienākam dzīvē. Bet tagad ir noticis tas, ka, lūk, it kā laba lieta, ja nevajadzētu vērst dusmas un naidu nu pret visu, pret cilvēkiem, ja, bet tagad šis naidrunas likums sāks aizsargāt grēku. Jā, un to nedrīkst. Ja tad, atteikt, tas rāmas tiek, Mozes tiek ielikts rāmī, Pāvils arī tika ielikts rāmī, ka viņš nedrīkst lūk aizskart šīs lietas un nedrīkst par to vairs runāt. Bet, brāli, paskatīsimies reāli. No kā tad mācās pasauli? Vai tad ne no baznīcas? Kā baznīca aizstāv savus? Ar saviem iekšējiem likumiem. Un kā vēl? Jā. Un, protams, tu pamēģini kaut ko pateikt, momentāli tevi ārā izmet. Jā, es rakstīju vēl savam draugam 90. Gadu beigās uz Vāciju. Tas bija, tur kaut kas bija noticis ar baznīcas likumiem, kuros bija atļauts, pieņemts atkal kāds kārtējais likums par homoseksuālu mācītāju kopdzīvi, un tad es tad viņam rakstīju, es teicu, vai, nu, kāpēc jūs klusiet, kāpēc jūs neko nesakat, un tā tālāk, nu, viņš saka, ko tad, lai mēs sakam, ja baznīca ir par to, vai ne, vislielā baznīca ir par to, tad, nu, tad daudz grūtāk ir runāt un teikt, un diemžēl tāds ir. Šeit mums ir runa par dusmīgu mēli, kura dusmo ne taisnības dēļ, kura nedusmo svēta, bet kura dusmo savu egoismu vadīt un savu interešu uzkurināt. Un tad par šādām dusmām tas kungs saka, kas dusmos savu brāli, ja, tas ir nu, līdzīgs akts kā nogalināšana. Te ieslēdzās vēl mēli šajā visā lietā. Un, ja viņš dusmo, tad viņš arī sāk runāt. Un tad viņš saka uz savu brāli ģeķis, un viņš saka bezdievis. Un faktiski, ja Kristus pielīdzina šo dusmīgo runu, pielīdzina slepkavībai. Tad te būtu jāuzmanās, un es vēroju vienmēr sevi, es kaut ko saku vai pārstāvu, kāda reakcija man pašam ir iekšā, un ja es varu tādu labu sirdsapziņu pateikt, man ir žēl vienkārši, ja, un es iekarstu, bet es neesmu personīgi iekarsies, tā, nu, teiksim, savā, es neesmu aizvainots vai ķerts pats, un tad es pārstāvu, tad tas skan savādāk nekā, kad es jau esmu par kaut ko karsts, tad ir jāuzmanās. Un te ir tā tēma vēl, ko tu jau arī pieminēji pirmīt, ja mēs mazliet par to runājām, ka nu, dusmīga mēle iet vēl tālāk, viņa runā vārdus, un ne tikai runā vārdus, bet viņa arī saka lāstus. Un te teikts rakstos, kad mute plūst pāri no lāstiem un viltus varmācības. Ar savu mēli viņš rada postu un bēdas. Un te ir tā mēle, kas darbojās pret otru cilvēku, ne viņam par svētību, bet par lāstu. Un tas lāsta būtība ir kāda. Lāsts pakļauj destrukcijai otru, jeb kaut ko, jeb otru personu. Destrukcijai būtu jāpakļauj grēks. Tas ir jānovēl pilnīga iznīcība. Kā saka, iznīkst saknēs. Es varu teikt uz lāstu un uz ļaunām lietām iznīkst saknē. Bet ja mēs uz cilvēku, uz miesu un asinīm pavēršam, tad mēs kaitējam tam cilvēkam, jo Paši sev. Un paši sev neapšaubām. Mēs esam vainīgi slepkavības grēkā.
Man patīk to lāstu, saprotot lāstu pareizi, atbruņojot no maņticības tādām visādām uzaugumiem, kas šodien arī ir atbrīvot no karmas un no lāstu, un kas tik parādīja viss skan. Bet tik tiešām lāsts tiecas atraut tuvākam svētīgu nākot un paralizēt viņa dzīvības spēku. Tāda ir lāsta būtība. Dzīvības spēku vajadzētu paralizēt vīrusam. Teiksim, vīrus viņš arī ir dzīvības paveids, bet viņš ir tas, kurš izārda kaut ko un dar ļauni. Mēs zinām, vēzis, jā, kas izplatās. Bet šeit ir otrs cilvēks radīts pēc Dieva tēla un līdzības, un viņā ir Dievs ielicis brīnišķīgu potenciālu un svētības un nākotni. Nākamība un cerība, un lāsts ir tas, kas grauj to, kas vienkārši, tā kā saka, lej sērskābu virsū stā, un saka, nē, tev nekas nebūs, neko nevar, jā, un tādā veidā Jēkabā 3:8-9 teikts, kad šāda nāvējoša inde, ja, kas gāžās par līdzcilvēkiem, kas ir radīti Dieva tēlā un līdzībā, tas ir liels ļaunums. Tad mēs lādām cilvēkus, kas ir pēc Dieva tēla un līdzības. Ja, kā te vajadzētu nu, atšķirt un pareizi to saprast. Nu, un tad mēli ir arī jā, ne tikai zobens, ne tikai bultis, ne tikai inde. Mēli ir arī uguns, kas iznīcina. Tas arī ir rakstīts. Un pie tam tāda uguns, kas deg ne tikai paša cilvēka dzīvē, jā, viss plosās, deg, bet arī viņš ir spējīgs aizdedzināt un ieraut liesmās visu dzīves, kas saka, pa perimetru aizdedzināt sev apkārt. Ja, kur viņš iet, tur viss ir deg. Un mēli ir, te ir arī tāds instruments, kas ir tāds uzbrūkošs, ļoti efektīgs līdzeklis. Kādreiz, kad skatījos boksu mačus, man patika, es pats kādreiz ar to esmu nodarbojies, un tad, kā viņi pirms skaujas, viens otram pienāk klāt, un tā skatās tieši acīs, un viens otrs vēl saka kaut ko, un tad viņi cenšas, viņš jau ar vārdiem tā iznīcina, vai ne, tad es tevi tur, un bailes, es tur, jā, iedvēs bailes, un tas ir tas, ko mēli dara, kā uzbrukuma ierocis, tad verbālā uzbrukuma taktika ir paralizēt cilvēku ar bailēm. Varbūt pat vesela sabiedrība kādreiz var paralizēt ar bailēm. Tas ir terors. Lūk, Goliāts mums ir piemērs ar Goliātu, kur nu, ir labs iznākums, kur filistiets, šis Goliāts, lādēja Dāvidu pie visiem saviem dieviem, un tie lāsti bija efektīgi, ko viņš lietoja, jo viņš bija iebaidījis veselu armiju pirms tam Sauls stāvēja ar armiju, un neko nevarēja izdarīt, kamēr parādījās šis mazais puiss, un tad viņš teica, panāc šurp, es tavu miesu atdošu debes putniem un lauku zvēriem. Tātad riktīgi. Tātad tur nevajadzēja augt nekam. Bet otrs gadījums ir diemžēl bēdīgāks. Šeit Izabeles mēle iebaidīja pravieteli, kurš bija tikko sasniedzis lielu uzvaru, bet Izabela lika nosūtīt vēstnesi un teica, rīt šajā laikā es atdarīšu tev to, ko tu nodarīji viņu dvēselēm. Un pasties, kas notika ar Eliju, viņš cēlās un bēga, glābdams savu dzīvību un pēc tam vēl vēlējās mirt depresijā. Tātad, ko var izdarīt mēle. Jā, paldies, Juri, tev, lai Dievs bagātīgi svētī, un, protams, mums katram ir jālūdz un jābūt pārliecinātam, kā varā ir mūsu mēle. Un tas jau arī ir ļoti cieši saistīts ar to, ko mēs esam ielaiduši par citiem vārtiem iekšā, ausvārtiem, acuvārtiem. Un kas tad notiek? Rezultējās. Pareizi, tas nāk jau produkts jau ārā. Lai tas kungs palīdz mums, kas pazīstam viņu, teikt vienīgi un tikai svētības vārdus, bet arī tad, ja tas kungs saka teikt nosodījumu vārdus, tad ne pret miesu un asinīm,
bet pret to, kas saukt to... grēku viņa vārdā. Grēku viņa vārdā. Paldies, Jūra, lai Dievs bagātīgi jūs visi svētī, visu labu.